Ceturtdien, 12. jūnijā, tiks atklāts nu jau ikgadējais starptautiskais laikmetīgās dejas festivāls Laiks dejot, kas šobrīd ir vērienīgākais laikmetīgās dejas pasākums Latvijā. Laiks dejot aizsākās 1998. Gadā, kā Latvijas horeogrāfa laikmetīgās dejas izrāžu vakar. Gadiem ritot tas izaudzis līdz festivāla formātam un nu jau ar starptautisku statusu. Ik gadu festivāls interesentiem piedāvā mākslinieciski augstsvērtīgas dejas izrādes. Performance šogad meisterklases dejotāju gribētājiem pie Japāņu horeogrāfiem, kā arī diskusijas, seminārs ar ārvalstu un Latvijas deju mākslinieku piedalīšanos. Mums ir šoreiz Japāna, kur mums paveicas, mēs dabūjam ļoti lielus māksliniekus, un tas ir big name mākslinieki. Tas ir cilvēki ar lielu burku sakot. Tas ir Komorabuši, viņš ir pārstāv būto mākslu, un Shiraki, Umeda. Viņš ļoti strādā ar video, ar projekcijiem. Latvijā kā pirmā ar būto deju sāk strādāt dejotāja Simona Rīnska. Tieši šogad viņa veido sadarbības projektu performance, kurā ir iesaistīti Japāņu būto meistari. Kopā abu valstu mākslinieks ir savietis kāds Japāns pirmiedzīvotāja ainu kultūras simbolikas elements, kurš ir ļoti līdzīgs arī mūsu lielvārdas jostas zīmēm. Deja priekš mans tāda dvēseles izpausme. Tas ir mans resursu avots. Tā ir dzīves piedzīvošana visspilgtākā veidā. Pats Japāns būto meistars Komorabuši atzīst, ka viena no viņa dejas svarīgākajām niansām ir pašam būt nokrāsotam sudraba krāsā. Šī metāliskā materiāla krāsa māksliniekam ir nāves simbols, kas viņa priekšnesumos ir svarīga sastāvdaļa. Deja tas ir neprāts. Liena Laviņa, Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.